mēs turpināsim. Ja atšķēties pie tur tomēr iekām, kurā mums gribētu uzpārāties vēl lekciju sadaļā. Saistībā ar meditāciju mēs varam pieminēt daudz un nedaudz aspektus. Un kā jūs pieminēju, mazliet mirkli atpakaļ pieskarta, ka ļoti iespējams ir svarīgi iezīmēt dažas pašas svarīgākās lietas. Kā mani skolotāji ir mācījuši reiz, nevajag pie starta apgrūtināt cilvēkus ar pārāk daudz detaļām, jo tad tajā detaļās mēs sapas uz lietas. Pie starta mēs pasakām tik maz, cik nepieciešams, nevarētu sākt. Un tad, kad mēs sākam iet šajā mērīgas ceļā un sākam iegūt savu pieredzi, lūk, tad mēs esam gatavi saņemt tālākas norādes, jo mēs tad saprotam, kur ir stāsts. Bet viena no tēmām, tie, kuras ir gribētu apstāties nākamajā stundā, kas ir mūsu rīcībā, ir viens no galvenajiem centrāliem meditācijas mērķiem, ja tā ir teikt, mums palīdzēt pašiem labāk sastapties ar sevi, iepazīt sevi. Zīmīgi ir tas, ka lielās garīgās tradīcijas, arī kristīgā tradīcija, vienmēr ir sacījusi, ka sevis iepazīšana un Dieva iepazīšana ir tā kā vienas monētas divas puses, un tu pat īsti tās nevar notabīt. Jo, ja cilvēks iet konsekventās sevis iepazīšanas ceļā, viņš iepazīst vienmēr kaut ko vairāk par sevi un otrādi. Tas nozīmē, ka esot pietiekami daudz laika vienatnē un derībā ar sevi, mēs sākam labāk uztvērt paši sevi, savus dziļumus, un mēs sastopamies pamatā divām lietām. Vispirms, ja mēs pavadām pietiekami daudz laika vienatnē un klusumā, mēs sākam redzēt savas problēmas. Tas ir iemesls, kāpēc daudz cilvēki nekad negrib pārāk daudz pavadīt ar sevi vienatnē. Jo viņi zina, ka pirmās lietas būs problēmas. Un mēs arī ar šo zinu mums atbiet. Mēs ieraugam savas problēmas. Un mirkli vēlāk šajā lekcijā es mazliet plašāk to pakomentēšu. Bet mēs atskārstam kādu atziņu, kas ir varbūt viena no satriecošākajām atziņām, ja man jādomā pašam par sevi un jāsaka, kas ir viena no satriecošākajām atziņām, ja tāda atziņa rindām bieži manā dzīvē garīgajā ceļā. Tu pieredzi, cik slikti tu sevi redzi. Mēs forši redzam lietas uz āru, bet ļoti slikti redzam sevi. Mums liekas, ka mēs tā kā saprotam, kas mūsos notiek, bet mēs, protam, tik fragmentēti, kā lai saka, ar tādu izvēli pieiet paši sev, ka mums ir kaut kāds savu priekšstatu par sevi, mēs redzam sevi pēc slikti. Un mēs piepieši sākam ieraudzīt savas problēmas. Bet mēs ieraugam ne tikai savas problēmas, mēs ieraugam arī nelaicīgi savas iespējas. Un man šķiet, ka šīs te abas puses ir ārkārtīgi svarīgas, nu tās tā kā izbalansē. Jo redzat, ja būtu stāst tikai par to, ka kāds mums uzrāda mūsu problēmas, no tā vienkāršāk sakot, pasaka, viņais draugs ar tevi ir sliktāk nekā tu biji domājis. Nu, tevi mājās. Tad īstenībā, nu, tas nav nekas ļoti iedvesmojošs. Ka man kāds parāda tikai manas problēmas un palaišu nojās. Stāsts ir ne tikai par manām problēmām. Es ne tikai neesmu atklājis un ieraudzījis savas īstās problēmas, es neesmu atklājis un ieraudzījis savas īstās iespējas. Un šīs iespējas, kas saistās mums ar mūsu dziļumiem, mēs varētu saistībā ar kristīgo tradīciju apzīmēt ar vienu apzīmējumu. Vieno jums, kam ir labāk pazīstama jaunā derība, jūs pazīsit vienu apzīmējumu, kas tiek jaunā derībā lietos diezgan plaši, un ko Jēzus mudina arī lietot proti, ka cilvēki, visi cilvēki ir Dieva bērni. Un nesteiksimies
Šis apzīmējums nav tik saldens un cukurots reliģisks tāds apzīmējums, kā parasti liekas. Bet tas patiesībā pasaka kaut ko fundamentāli svarīgu. Ja jaunā darība konsekventi liek katram cilvēkam apzināties sevi kā Dieva bērni, un mēs te sēžam, mēs visi esam kādu cilvēku bērni, ne? Mums visiem ir vecāki, un mēs zinām, ka mēs, piemēram, nesam kaut kādus vecāku DNS vai vēl kaut ko citu sevi. Tad, ja jaunā darība ir sacīt, mēs esam Dieva bērni, mēs nesam sevi dievišķu DNS. Katrs cilvēks. Es teiktu, tas ir elpazinājums apzīmējums. Nākamastis. Kas katram cilvēkam pasaka, mēs neesam tikai kaut kādu cilvēku bērni, mēs esam Dieva bērni. Ir mūsos jāatiešām dievišķi daļa, kas ir jāatklāja. Un tas faktiski ir tas elpazinājumais potenciāls. Par spīti visām mūsu kļūdām, ko mēs esam sarežojuši mūsu dzīvē, par spīti visam tam, kas ir nepareizs, mūsu īstā autentiskā daļa nesarīt iekšķo DNS. Ja mēs to atklājam, tad mums ir iedvesma kaut ko darīt arī ar mūsu problēmām. Es domāju, tikai tad, kad cilvēks atklāja, kas viņš ir, ka mēs esam Dieva radīts būtnes, mums rodās īstā drosme sāk ķerties klāt arī pie savām problēmām. Un sāc saprast, ka tās problēmas nebiedē, jo faktiski tās ir jārisina, bet tās ir jārisina kaut kā lielāk klāt. Tas, kas mums, mūsu vērības praksē, ir jāmācās un jāatgūst. Mums ir jāmācās atgūt noteikti dzīves līdzsvaru. Un dzīve mēs varētu, nu tā, es ļoti vienkārši, bet iedodiet, bet mēs tā varu palīdz uzskatām to redzēt, mēs varētu dzīvē runāt par divām dzīves komponentēm. Dzīves virspuse, dzīves redzamo pusi. Līdz zināmā brīdim, kā jūs zinat, liekas, ka eksistē tikai tā, un ka nevienas svarīgākais. Tur, respektīvi. Ja stāsts par iespējām, tās ir tur, ārpusē. Un, lai es justos laimīgs, man vienkārši vajag pietiekami daudz tās lietas dabūt. Niekadījumā es nejūtos laimīgs, es vēl neesmu dabūjis pietiekami daudz. Bet, ja es dabūšu to, to, un vēl to, tad es reāli esmu laimīgs cilvēks. Un līdz zināmā brīdim tas strādā. Un tāpat liekas, ka tas darbojas. Bet ātrāk vai vēlāk mēs mācāmies apjaust, ka ir ne tikai šī virspuse, bet ir arī kāds lietā mēs varētu teikt dzīves, mūsu dzīvē, otra dimensija. Mēs varētu runāt par dzīves garīgo dimensiju, par mūsu garu, bet man ir ļoti patīk apzīmējums dzīves. Tas ir skaidrs, dzīvē ir virspuse, un dzīvums. Un tas kopā ar dzīvi. Un lielā lieta ir atrast pareizo līdzsvaru starp šo dzīves ārējo pusi, jeb ārējo aktivitāti un mūsu iekšējo apzināšanos. Tātad, ja mēs nodarbojamies ar veselību garīgu, mēs gribu tieši apzīmēt šo apzīmēt šī vārdu veselības garīgums. Tas ir balansējošu garīgums. Tad, stāsts ir, kā mums atrast līdzsvaru. Cilvēki ļoti bieži, kā jūs zinat, vienu ekstrēmu nomaina ar otru. Tas ir ļoti populāri. Es zinu diezgan daudz cilvēkus, kas pirms kādu laiku ir bijuši ekstrēmi materiālisti, ar ļoti šaunu pasaules uztvēri, un tad nebūt vēlāk viņa pustrāk sekam. Nu, tad tā tu domā, vai ir kaut kas iegūts vai nav kaut kas iegūts. Grūti pateikt, viena vienpusība ir nomainīta ar otru vienpusību. Tā kā iegūmums, laikam, nav pārāk liels. Tā lielā lieta ir atrast līdzsvaru. Lai mēs nepamatu tikai šajā virspusē, ko viens no interesantiem mūsdienu domātājiem Kents Vilbers savas par dzīvi Flatlandē, respektīvi Platanzēnē. Un tas, kas ir diezgan tīpisks vai izplatīts mūsdienu pasaulē, mēs bieži vien paliekam pie dzīves virspuses,
Un dzīve Flatlandē vai tajā Plakanzemē raksturojas varbūt ar tādu tēlu, ka mūsdienu cilvēks, vai ne mums ir pieejams internets, viss kaut kas cits, mēs kaut ko zinām par nenormāli daudz lietām, kas rāda slimību, ka mēs zinām diezgan daudz. Bet mēs visu zinām, kad viss tik. Respektīvi, nu, tu pieeji klāt pie krasta, tev liekas milzīgs ūdens laukums, saprotiet, jūra. Miena kilometra iekrimē. Milzīgs plašums! Nenormāls sakums. Tu pat visu esi apgrāpstījis. Nu, kā vienreiz pagugloju, teiksim, iekšā, ja tur palas internetā, virsrakstu nozīmē, es varu kaut ko, nezinu, to fiziku jums pastāstīt, vai ķīmiju, trīsteikumus, ja? Vēl pa kādām lietām. Un es tādā, no virsrakstu ziņā, esmu apgrāpstījis visu kaut ko. Un tas ir radīt, man sajūt. Es nu, tur cilvēks, saprotiet. Bet es gandrīz nekur neesmu ieaugusi dzirdumā. Es vienkārši pēlu pa virsu. Un tā ir varbūt tā pat bīstamākā ilūzija, ko mēs sev mādam. Nu, kaut kādā virsrakstu līmenī mēs tur zinu, varam tur zini, trīs sekundes molto uzturēt par jebko. Bet patiesībā mēs jau neko nezinām gandrīz. Un tāpēc tas stāsts ir, ka šī dzīves virspus vienmēr jākorespondē ar kādu dzirdumu. Respektīvi, kaut vai vienā vietā mums ir jāuzdrošinās ieaugt dziļāk. Un lai mēs ieauktu dziļāk, mums ir kādā vietā jāpaliek ilgāk. Meditācija varētu šajā ziņā aprakstīt ar tādu interesantu tēlu. Tu uzdrīksties palikt kādā vietā pietiekami ilgi. Jūs zināt, kā mūsdienās, vai mēs tur skraidām apkārt, un sekunde te, un vēl kaut kur, un nekur ļoti ilgi. Noturēties kaut kā tikai ilgi, lai tu paspētīji labi ceļāk. Mēs tur sēžam 20 minūtes. Nē, mēs jums vien augšā, vai ne? Ko mēs tad darām muļķīgi? Mēs sēžam, zināt, cik daudz darba nav izdarīt, vai ne? Nē. Tu paliec, tu noturies pietiekami ilgi vienā vietā. Lai tev tur esi kontakts, un vēlēs kaut kas ceļāks. Tur sakumā grūti noturēties, tā kā vēji pūšu citā pusē, varu, ko es te daru, es tā nevarētu skriet. Nē, vienā vietā pietiekami jau, lai tu dabūt kontaktā, un lai pacīties dzidumu. Tu nevari šo dzidumu dabūt, ja tu nenoturies kādā vietā un punktā pietiekami jau. Nu, redzat, un šī te gadījuma ir tā, kas ir varbūt lielākā problēma uzdienās apmūt un mācīties to, ka mūsu dzīve notiek ne pie ārpusē, pie iekšpusē. Un iespējams, ka dzīve iekšpusē ir daudz nozīmīgāka un interesantāka nekā dzīve ārpusē. Viens no pagājušā gadsimta lieliem domātājiem Tomass Mertons ir sacījis, mūsu dzīves patiesais ceļojums notiek iekšpusē. Tu viņš negrib sacīt, ka ārpusē notiekošajai ceļojums nav svarīgs, bet ar to viņš grib sacīt, ka iekšējā pēc to tev atcerējies, ja tu saprastu, kas notiek ar ārpusē. Un tas, kas ar to mums ir svarīgi, mēs vienā dzīves posmā lešamies uz priekšu. Mēs mēģinām apgūt iespēju plašāk, vēl. Tas nav aizliekas. Normāli, mēs tam apgūt arī jau pasauli, viss ir kārtībā. Bet redzat, jo vairāk tu pleties platumā, jo tev ir vajadzīgs lielāks dzidums, tā kā lai to noturētu, vai kāds jahtas ķīvis. Ja dot labi der, vai ne tas tēls ar jahtu un ķīvi, ka jahtai varbūt tas svarīgākais piedalums ir nevis tas, kas tur ir virspusē, ko mēs parasti apbrīnojam, bet jo vairāk tev viss kaut kas ir virspusē, jo svarīgāk un garāk ar jahtas ķīvi mēs noturētu. Respektīvi, jo vairāk tur ir visādas virspūles, ir no vienāka un lielāka, kad jābūt tam līdzsvarojušajai punktam. Ja mēs vienkārši plešamies virspusē, un mums nav šis līdzsvarojušais punkts, tad saprotiet, tā dzīve virspusē vienā brīdī saplīst gabalos, ir tā varētu sacīt. Ja es plešos plašumā, bez noteikts iegrimis izklopšanas, tad
Jautājums par to, par manu izdegšanu, par naudu šodien mēs populāri runājam izdegšanu. Es satieku savā mākslinieku praksē, nezinu, katrs ceturtais aktīvais cilvēks, kad drīz tā sajūta slimo ar veģetīvo distoriju. Ja, jūs zināt, kas tā jocīga slimība. Tev ir pilnīgi bezspēks, tev iebāž aparātos, no aparātu skatu punktu, viss ir kārtībā, viss ir simulāts. Viss analīzes ir perfekts, bet tā nav stākums kā drūka. Tā ir līdzsvars un mums. Nu, tātad, ja es plešos mūdzību plašumā un neatrodu dziļu, tad jautājums par manu izdegšanu ir nevis, vai es izdegšu. Tas ir skaidrs, ka tu izdegsi, bet kad? Nu, viens martā, viens, teiksim, aizvilks līdz, teiksim, jūnijam, nu, kāds baigs tikaši izvilks līdz septembrim. Bet skaidrs ir tas, ka tas notiks. Jo, bez noteikta stabilizējoša dzīves ķīķi, un tu nevari to virstus pārāk uz šotrēt. Tur ir jābūt kaut kādai simetrijai, starp to, ka tā virspuse ir tāda, kur var noturēt tavs dzirdus. Nu, ja tavs dzirdumiņš tāds maziņš, saprotiet, tad tev ir tikai divas iespējas. Vai, nu, noreducēt pārējo nosaukt. Nu, es varu roterēt ziņēt tikai tik daudz. Vai, nu, ja es gribu lesties plašumā ārējā dzīvē, nu, ko man tad ir jāmeklē? Jaunu dziļumu opciju. Man ir tad jābūt milzīgam dziļumam. Lai es varētu noturēt to virspusi. Es vienkārši tikai tajā virspusē plešos un šīs dziļums man ir nenotiek, es to neapmāju, tad es vienā brīdī vienkārši mana dzīves atlīst galvos. Un tas, ko mēs mācamies, es gribētu, lai jūs neviens nobriedis garīgums nesaka. Ka ārējā dzīve būtu nesvarīga. Saprotiet? Ka mums ir jābērg un jādzīvo alāk. Tā ir svarīga, bet tā ir jāpamansē ar iekšējumus. Ja mēs to neizdarām, tad beigās mums nav nekā, ne šis, ne tas. Es domāju, to tieši ir pateikt Jēzus ar saviem vārdiem, ko tas cilvēkam palīdz, ja viņš iegūst visu pasauli, bet pats sevi pazaudē. Tad jūsam kārtā, ne? Kas bija tur plēsties, un ziniet, kā cilvēkiem ir tādi dzilvēkuši laikam, kur ir tādi milzīgi ekspansīvas ambīcijas dabūt vairāk. Un tur ir tādi iekarotāji, kad mēģinājuši iekarot pasauli. Hermanis, ka ir kāds, kuram laimēs, līdz šim nevienam nav izdarījies, iekarot visu pasauli. Bet ja tu pats pa sevi, ko es saproti, ko tas tev ir? Zirma, ne? Tu jau tu pasaules virsmu, tu esi iekarojis. Bet tu neko neesi apjēdis pats pa sevi. Tas tev neko nedod. Respektīvi, ja mēs neatrodam to dziļumu, mēs pazaudējam arī virspusi. Mēs pazaudējam arī virspusi. Tāpēc stāsts nav par to, ka mūsu ārējā dzīve būtu nevērtīga. Tā ir vērtīga, bet tu iegūsti īsto pareizu attieksmi pret to, ja tu izkopi notiek iekšējā dzīve. Un tāpēc stāsts ir par līdzsvaru. Tas ir iespējams viens no lielākajiem un nozīmīgākajiem vārdiem cilvēku dzīvē. Ko es esmu mācījies saprast tikai gadiem ejot, līdzsvars, izlīdzsvarot dzīvi. Mēs no viena ekstremiet otrā, izlīdzsvarot dzīvi. Bet redzat, pirms mēs ejam mazliet vēl tālāk šajā sevis iepazīšanas ceļā un matkuma varbūt ieraugam, kas tad ir tas centrālais, ko mēs šajā ceļā tiešām iemācamies. Iepazīt, kas mums patiešām ir jāredz. Mēs varam mazliet apstāties pie tādas tēmas, ko mēs nosacīt varētu saukt par tādu cilvēka uzbūves likumībām. Un jāsaka tā, ir ļoti pārsteidzoši, ja jūs apkopūsit galvenās reliģiskās tradīcijas un galvenās psiholoģijas skolas, jūs ar pārsteigumu konstatēsit, ka lielās lietās tās runā par identiskām trijām cilvēka dzīves attīstības stacijām. Jā, tur tiek lietot dažādi termini, atšķirīgi termini, tur tiek lietot atšķirīgi, teiksim, apraksta sistēmu, tas ir cits stāsts. Bet saturiski ir runa par vienu to pašu. Un es domāju, ka lielākā daļa jūs zināt, ko ir stāsts, vai ne, un es atvainojos, es varbūt atgādināšu tikai to, kas jums ir lielai daļai pazīstams. Bet tas mums ir vienkārši svarīgi, ja mūsu turpākā ceļa. Ja mēs iedotu, varbūt lielākai daļai no mums pazīstamu
pazīstamu tā vairāk psiholoģijas attīrījumus, mēs varētu teikt, ka pirmā tā stacija ir tā saucamā pirms egoistiskā attīstības stadija. Mēs piedzīvistam šajā pasaulē, un mēs mācamies saprast, kā šī pasaule darbojas. Ja mums māca saprast, kā šī pasaule darbojas. Kāda ir likumība šajā pasaulē, kas ir jāsaprot, lai šajā pasaulē tu tiktu no punkta A uz punktu B, tu mācies tā kā veidot savu patīti struktūru. Otrā stadija ir tā saucamā egocentriskā stadija, kad tu esi izveidojis savu patīti struktūru. Tu saproti apmēram, kā šī pasaule funkcionē. Ja atceraties, mēs rīt pusē runājām, tu esi iemācījies un tagad tev liekas, kā šīs lietas notiek šajā pasaulē. Bet izrādās tādā no pēdējā stadija ir vēl viena stacija, ko sauc par pār- vai trans-egoistisko stadiju, kur, līdz kurai arī tā kā cilvēkam ir jālūkot. Tātad tā mūsu attīstība ir no pirms-egoistiskā stadijas, caur egocentrisko stadiju uz pār-egoistisko stadiju. Tā visām ir arī savi garīgi atzīmējumi reliģiski, kas var jums palīdzēt saprast, par ko runā, piemēram, jaunā derība. Tā runā par vecu cilvēku un jaunie cilvēku. Ja tā runā par to, ka vecajiem cilvēkiem jāprasa un jaunie cilvēku jāprasa. Tas, ko šī schēma parāda jums, ir viena ļoti svarīga lieta, un es esmu pārliecināts, ka jūs lielākā mērā visu to zinat, par ko es jums runāju. Bet man liekas ļoti svarīga lieta, lai mēs saprastu mūsu attīstības likumības un to, ko es gribu teikt. Pirmajā dzīves daļā mums ir ego jāuzbūvē. Un otrajā dzīves daļā mums ir kas jāinteresē, jātiek rūtā pārā. Cepot, kas ir svarīgi. Dzīve sadalās divās daļās, un katrai daļai ir pilnīgi atšķirīgi uzdevumi. Nav tā, ka es visu mūžu būvēju ego. Nē, tā arī var būt, bet tas ir trāki. Un ego tur ekspansionē. Un man liekas, ka tā ir dzīve. Un tā kā es tagad apmonies ir vairāk. Mēs esam tukšāk, nelaimīgāk, saklosītāk un tālīdzīgi. Bet faktiski mūsu dzīve ir ļoti interesanta. Tajā ir divas atšķirīgas daļas ar atšķirīgu uzdevumiem. Vispirms tev jāuzbūvē tavs ego. Tātad trauks ietvars vai frontālā attība. Un tad tev ir tālāk jātiek pie savu patiesā es. Pie satura. Tātad vispirms tev ir kaut kas jāuzbūvē, un tad to, arī tas ir tikai kā starts, lai tu tiktu tālāk. Šī iemesla dēļ vesela virkne tradīcija runā par pirmās un otrās dzīves daļas un tevīdām. Pirmajā dzīves daļā ir viena uzdevuma, otrajā dzīves daļā ir cita uzdevuma. Bet tas lielais uzdevums mums ir tikt līdz tam, kas es esmu īstenībā. Bet tas ir interesanti, un es mēģinātu pakomentēt mērķi vēlāk. Šī egocentriskā stadija ir nepieciešama. Tu nevari bez tā tikt tā, saprotiet? Tas ir tā kā, lai tu tiktu pie satura, ir vajadzīgs ietvars, trauks. Ja nav trauka, tad tur arī tā traukā nevar, bez tā trauka arī nevar nodot tālāk nekādu saturu. Tāpēc ir tā, ka tas viens pakāpieniņš ir vajadzīgs, un no attīstības viedokļa, ja tu uztver to ego izveidošanu kā vienu stadiju, tā ir ļoti jēgpilna un vajadzīga stadija. Ja tu to absolutizē un tajā iestrūksti, nu tad tas paliek pa katastrofu, tas paliek uzspēlētē. Kāpēc mums ir nepieciešams iet tālāk vēl, un kāpēc šajā egocentriskajā stadijā kāpēc nepietiek uzbūvēt savu ego, un vienkārši rokas ieplešos un dzīvo, iekortelējos, bet tāpēc es varu iet tālāk. To varētu paskaidrot ar vēl, varbūt vienu piemēru, kā notiek šī ego veidošana, un kā
kas šajā ego veidošanas procesā ir arī roka. Mēs te uzzīmējam kvadrātu un iedomājieties, ka šajā kvadrātā ir visa realitāte, ko mēs varētu uztvert. Pie kam vēlreiz, ja es domāju par realitāti, es nedomāju, ka pie to, kas ir ārpusē, bet ir iekšpusē. Nu, kas iekšpusē nav realitāte? Dažreiz ir lielāk nekā ārpusē. Iedomājieties, tā ir visa realitāte. Un redzat, man veidojot manu ego, lēnā garā tā realitātes bilde aizauga ciet ar dažādiem elementiem un svešķermeņiem, un tā realitātes bilde sašķirtinās. Un tas pamatā notiek daudz iemeslu dēļ, bet varētu varbūt apstāties vispirms pie trījiem iemesliem, kas tā kā aizaudzē manu, teiksim, šo dzīvu. Arī, es domāju, tā ir tēma daudziem manis pazīstam, bet ir svarīgi pie tās pieskarties. Vispirms mūsu instinktīvie aizsargmehānismi. Proti, mēs visi bērnībā nonākam situācijās, kad mēs sastopamies ar sāpēm vai bailēm. Un katra mums dzīvē pienāk brīdis, kad nav labs mammiņas, kad nav labs neviena, kas man varētu izstāvēt, un man pašam. Pirmo reizi mūžā ir jātiek galā ar bailēm vai sāpēm. Un gandrīz vienmēr cilvēks aizsargājot sevi, rīkojas tā, kā daudz varbūt visu mūžu garumā. Nu, ja es netieku galā ar šīm sāpēm vai bailēm, un es nezinu, ko ar to darīt, un nespēju no tā aizbēgt, nu, ko es varu aizbēgt acis un izdīties, kas to vērts vai ne? Respektīvi, nu, izslēgt to ļoti gudrs lēmums. Tas ir tā kā instinktīvs aizsarg lēmums. Man tur kaut kas biedē! Es uzlieku virši to filtru, un es tur maldiešu garām tā, ka es neaizsvēršu. Man vairs nebaidoties, vai ne? Tā kā es to vairs neredzu, es esmu to izslēdzis no savas uzspēras, man vairs nebaidu. Man tur kaut kas sāpina. Es tam uzlieku virši to filtru. Es tur maldiešu garām tā, ka es to vairs neredzēšu. Man nesāpina vairs nekas, vai ne? Gudrs lēmums. Daudz cilvēku tā teiksim visu mūžu garumā dara. Situācija, ar ko es netieku galā, Bet visa, ko es netieku galā, noslēpju. Te kaut kas mani sāpina, uzlieku virš no filtru, turpmāk es vairs neredzēšu. Te kaut kas mani biedē, uzlieku virš no filtru, es to vairs neredzēšu turpmāk. Es iešu, un mana realitāte būs lūk šī tikai pa viņu. Un tā aizaug. Un pakāpeniski, nu kādā es saku, es sāku dzīvot kaut kādā savā ieregulētā, selekcionētā realitāte, tad selektīvā var uztvert. To daudz cilvēki kultīvē visu mūžu. Nu, ko es gribu redzu, un to, ko es negribu redzu. Bet tāds man līdzdienīgi to es redzu. Līdz zinām, brīd man liekas ļoti sekmīgi. Bet atrakt un vēlāk mēs uzrobežām. Nu, tātad pirmais ir mūsu instinktīvi aizsargmehānismi, un pie kam jūs saprotat, mazs bērns to nedara kaut kā ļaunprātīgi, bet vienkārši aizsargā. Vai tas nerodas no tā, ka tagad apzināti sagrozīšu realitāti? Man jātiek kaut kā galā to situāciju. Otrs iemesls ir audzināšanas problēmas, ko mēs varētu tādu vienkāršot sacīt. Un redzat, paliekot iecietīgiem pret mūsu vecākiem, un mēs daudz arī esam vecāki, vai ne? Un zinām, nu nevienmēr esam vajag priekšdienīgi vecāki, vai ne? Tikai cilvēki. Mazliet vienkāršot, saņemot kopā visu, ko es savā dzīvē nemāku atrisināt. Es sekmīgi uzkrāmēju uz savu bērnu pleci. Tāpat kā es esmu saņēmis uz saviem pleciem, to, ko mani vecāki nav mācējuši vai spējuši atrisināt. To mēs nepadomājam tā. Es domāju, ka tas ir zem virsraksta, ko Bībele saprot ar jēdzienu par vecāku grēkiem, kas līdz XY paudzē pieredzē bērnus. Saprotiet, tas nav mehānisms, bet es nodotu tālāk. Es neatrisu un nodotu tālāk. Un dažreiz, ja es neatrisu to, ko mani vecāki iedevuši, es tur padodu tālāk. Padodu vēl un vēl un vēl. Un ir kaut kāds līnijas, kas turpinās savu paudzēm, un tu redzi, viens un tas pats raksts. Bet mēs neesam ķīlnieki šajā situācijā. Katrā paudzē varētu
varētu cilvēks uzdrošināties atrisināt šos uzdevumus, atrisināt un tad nenolīdzēt. Bet katrā ziņā mēs visi esam kaut kādu porciju saņēmuši saviem pleciem. Un, diemžēl, bieži vien arī saviem bērniem nododam kaut ko tālāk. Un, lai mēs saprastu, varbūt, par ko ir stāsts, kas šeit atkal veido kaut kādus cita veida filtrus. Ko tad nozīmē šīs audzināšanas problēmas un ko mēs padodam tālāk? Nu, tad es varētu būt pāris vienkāršiem piemēriem, lai teiksim, būtu skaidrs. Nu, piemēram, ja mani vecāki nekad nav pratuši konstruktīvi risināt problēmas. Zagot, ka bija problēma, tad vienmēr kliedz viens uz otru sviežu priekšmetu, pļauj, aiziet katru savā istabā. Tad, ziniet, tad, kad es izaugu liels, un man beidzās manas attiecības, es tieši tāpat daru savu atveri. Jo es nekad dzīvē neesmu redzējis, ka cilvēki, kad ir problēma, spēj apsēsties un risināt savu problēmu. Nu tā, runāties, atrisināt. Tā kā es nepazīstu to. Es redzu, ka cilvēki bļauj, ka viņam nav skaidrs. Un līdz ar to, es turpinu, es esmu ķīlnieks tam, ko esmu redzējis. Tas turpinās manā dzīvē. Jeb, piemēram, ir cilvēki, kuri uz nestandarta situācijās rīkojas agresīvi, tad arī es rīkojos agresīvi. Jeb, piemēram, kas saistās arī ar kaut kādām audzināšanas lietām, kāda māmiņa domā, nu kā mēs varētu dabūt, ka man tas bērns tā foršāk mācītos? O, mušu gudrēni, o, mums tāda pedagoģija, mušu prasīgi. Vienmēr prasīšu bišķiņu vairāk no tā bērna. Labi, mēs jau mācīsies. Atnāk mazais mājas ar mammi, es dabūju astoņnieku fizikā. Kāpēc tad es nebiju? Mammi, es biju matemātikas olimpiādi jūtājs. Un lai ko tu izdarītu, tas bērns jūt? Nekad nav labi. Gandrīz nav iespējams dabūt no saviem vecākiem nu kaut kādā pozitīvu aklamāciju. Nu ir forši, man ir labi. Māmiņai teiks, vai ir gudrā pedagoģija, nu tā, es vienmēr uzprasīgāk, tas bērns un tā centīsies un vēlēt vairāk un vairāk, ziniet, kas otrāk. Izvēlēt cilvēks, kuram nekad nav labi. Tas cilvēks nekad nav dabūjis apstiprinājumu sev. Tam cilvēkam pašam nekad nav labi, un ne arī vienu citu nav labi. Arī pārējiem cilvēki nekad nav labi, saprotiet. Jo nekad neviens nav pateicis, nu ir forši. Zinu, tev grūti iet matemātika, tu esi sešinieks, nu ļoti labi, ka tas sešinieks arī, nu vienkārši super, ja, tas tā ir. Tu nedabūtu apstiprinājumu, tu esi viens nelaimīgs cilvēks, perfekcionists, un zini, nu nekad nav labi šī pasaule. Es pats neesmu labs, un neviens nav labs. Nu, tāds rezultāts, vai ne, tā turēc pasaule. Un te varētu vēl neskaitāmas citus piemērus piegūt. Nu, tātad mūsu audzināšanas problēmas, ja, kuras mēs arī nesam un kuras mēs saņemam un dažreiz nododam tālāk, tad, protams, mēs varētu pie vērīgākas dzīves mazāk nodot saviem bērniem šīs problēmas, vai ne? Un vairāk tās atrisināt. Līdz visbeidzot ir dažādi mūsu pašradītie paštēri, kuri uzliek vēl citus filtrus virsū. Un kas tie ir tam? Katrs cilvēks dzīves laikā izveido kaut kādus priekšstatus par sevi. Nu, kas es esmu? Jungs saka, šie priekšstati nekad neatbilst patiesībai. Bet, ja manā galvā, kas es esmu, kā es izpildu, bet tā es redzu tikai pats sevi, neviens cits man nevienas. Un es ar laiku domāju, ka es esmu tas, kā es sevi redzu savus jūsīgajos priekšstatus. Un to var tā kā mazliet pakomentēt, sacījos, es biju tādiem diviem gadiem SKDS aptāvi, padiet no citas operas, bet piemērs labs, ka cilvēkiem bija pašiem sevi jānovērtē un jāsaka, vai tu esi, kā tu domā, vai tu esi konservatīvs vai liberāls? Un vai tu esi vairāk kreises politikas vai labais politikas atbalstīt? Nu, cilvēki tur tā kā atbildi to, mēs tam tur seko vēl 80 citu jautājumu, bet tā kā noprecizē to, vai īsti, kas tur ir. Un vien, kas bija interesanti, puse no cilvēkiem, kas domāja, nu tā, es esmu ļoti liberāls atvērts,
konzervatīvi smieklīgs. Es domāju, ka nenormāli atvērts cilvēks, muļķīgs. Ja? Un puse no tiem cilvēkiem, kuri domāja, ka viņi ir tāds labējais politikas atbalstītāji, es nevaru kreisi. Es domāju, ka viņi ļoti labējais, mēs esam piecām minūtēm kongreses. Nu tā. Bet, sapotiet, ko tas parāda. Es savā galvā domāju, ka es esmu kaut kas tāds. Bet es tāds neesmu nekad neesmu bijis. Man vienkārši tādu uzskatu par sevi. Esmu ļoti iecietīgs cilvēks, nenormāli. Ja? Bet to domāju tikai par sevi. Es neviens, kas ar mani dzīvo tā, to nedomā. Bet man pašam tā liekas, ja mēs esmu tur tāds cilvēks vai šāds cilvēks, mums ir tā kā uzbūvēt savu bildi. Un tas, un ziniet, kā es tāpēc, mēs ar laiku sākam, mēs vispirms identificējamies ar šiem izveidotajiem priekšstatiem un sākam tos aizstāvēt. Ja kāds gadījumā apšauba šo priekšstatu, tas ir uzbrauciens man. Tad es esmu gatavs zvērgojuši aizstāvot šo priekšstatu, nevis es tādu, kā tas esmu īstenībā, bet savu priekšstatu. Galvenās cīņas ar cilvēkiem ir cīņas par viņu priekšstatiem, ka viņi mēģina noturēt cits pret citu savu priekšstatu sev. Nevis tieksim lietas būtību par to, par ko ir stāsts. Nu tātad redzat, ar laiku mūsu uztvere aizauga visādiem sešķirmiņiem, tas notiek lēni, tā ka mēs to nevis nepamanām. Un ar laiku mēs uzspērām pasauli tikai turnot tajos baltajos laukumos, kas mums ir palicis pāri. Un ziniet, kas, kuri varbūt tā traģika visādējā. Iegadījumā es satieku cilvēku, kuram šis laukums ir tīrs, kurš redz realitāti tādu, kā tā ir. Tad es šo cilvēku turēšu aizdomās, ka viņš kaut ko galvo, kaut ko stāstāvēties. Es savus melus esmu pieņēmis par savu patiesību. Un ja es satikšu patiesību, es to turēšu, es domās par maniem. Tā pakāpumā. Tik vienkārši. Mani patiesības, apēdēt, redziet, cik skaidri es redzu pasauli, vai ne? Jūs taču redziet, cik es forši redzu pareizi to pasauli. Vai ir kāds pamēģināt apšaubīt manu redzējumu kvalitāti. Un pasauli ir tāda, ja? Un es ar savu uzspēru mēru visus pārējos. Konkrēt ir kvalificējis. Līdz ar to, protams, tā kā katra mums ir mazliet savādāk, ja brīvie laukumi, tad tur ir permanents konflikts nepārtraukts, vai ne? Neviens neredz tā kā es. Viss ir muļķi, vai ne? Protams, kas redz savādāk kā es. Un es esmu, kāpēc man atkal citi sauc man par muļķi. Un tie faktiski ir nepārtrauktas cīņas. Vērā ego problemātika. Respektīvi, jaunā derības terminoloģijā Jēzus lieto tādu ļoti grotesku salīdzinājumu. Viņš saka, kāpēc tu saki savam brālim, ļaujies izvilkušu skabarku no tavas acis, ja baļķis ir tavā pašā acīm. Izvilci pirms baļķi no savas acis, un tad tu redzēsi, kā izvilci skabarku no brālim acis. Redziet, un šis groteskais salīdzinājums nu pasaka divas lietas. Pirmkārt, neviens mēs neuztveram grāmatu tādu, kāda tā ir. Bet kāda atļaujītīja svešķirnēmu un objekti mūsu redzes laukā, nu tie baļķi mūsu redzes laukā. Bet otrkārt, mēs tik ļoti pierodām pie tiem, ka mēs nepamanām, ka tie ir mūsu acis. Tā ir normāla mūsu uztvera. Mēs to nepamanām. Un tas, ko kristietības terminoloģijā savas vārdā grēks, tāds skarbs vārds, un bieži vien mēs to pārprotam, tam ir savas interpretācijas, bet viena interpretācija varētu būt tā, ja es savu deformēto un kroplīgo pasaules uztvēru pieņemu par absolūto normu, ar kuru es mēru visu pārējos, tāpēc jūs labi saprotat, ar kāpēc ir nozīmīga pamošanās vai vērība, ja cilvēks šādā kroplīgā veidā redz pasauli un nepārtraukti dara pāris sev un citiem un cieši no tā, jūs nevarat šim cilvēkam pateikt, saņemies,
Saņemies, kļūst labāks. Vai saņemšos, vai ne? Ar savu problēmu, vai saņemšos, vai ne saņēmos? Atkal. Un es zinu, ko cilvēks simtiem reizes dzīvē saņemās. Tas ir pilnīgi citu redzēju.
pilnīgi citu uzskatu. Un tad jāsaprot, ka viena stadija, ja kaut kādā ziņā tevi mirst, bet tāpēc var dzīvot jaunu stadiju, jauns redzējums. Jo šī vecā stadija aizņem vietu. Ja tā vecā stadija vairs neaizņem vietu, kur var dzīvot kaut kas cits. Tāds kvalitatīvs pagrieziens un tāds klikšķis cilvēku dzīvē. Kurai klikšķis, kuram būtu jānotiek vienā vai otrā veidā cilvēku dzīvē. Un tas ir centrālais kristietības temats, bet jūs to satiekat arī citās reliģijās, kas saka, ka cilvēkam nepietiek tikai piedzimt fiziski. Viņam, kur kristietības saka, jāpiedzimt strāvēlis vai jāpiedzimt augšējais. Citas reliģijas izsaka, jāpiedzimt apkaisnība, satorija. Bet man ir klikšķiņa jānotiek, kas tevi pamodina pa īstam. Tāda dzīve sākās tikai tas, kad tu sāks uzskatīties tālāk šeit. Šeit faktiski ir sagatavošanās dzīve. Ja tu netiec tālāk, ja šeit iestrēksti, tad principā tu tikai iestrēksti savas dzīves zemākajā stadijā un tu netiec tālāk. Šeit stadijā ir sava nozīme tikai tad, ja tu to šķērsi vai tālāk. Un tāpēc vēlreiz tam ego ir instrumentāla nozīme mūsu dzīve. Tam ir jēga. Tikai kā pārējumi. Ja tu to pārēju absolutizē, tad faktiski tas, kas vienā stadijā ir labs, tas kļūst, ja tu aizstēties tajā stadijā ar ilgi, tas kļūst to liktenīgs. Es to varētu salīdzināt varbūt ar vienu tādu piemēru, ja drīkst, tad kaut tie visi piemēri nepieķeraties tiem par daudz, bet iedomājieties kosmisko raķetu, vai ne? Visi tā kā esam redzējuši, kosmiskā raķeta ir kāds tāds milzīgs objekts, bet stingri ņemot, domājā daļa ir tāda kapsula, pavisam neliela, kādreiz kaut kā 20. Daļa no visa objekta, kas ir, un šeit ir tā kā nesēja raķeta ar dažādām degvielas bākas, kurām ir jānogādā orbītā kapsula. Patiesībā tam visam ir jēga tikai par tik, par cik tas to kapsulu vai to moduli dabu orbītā. Un mēs varētu ļoti labs, varbūt piemēram minēt, ka to šīs visas degvielas bākas ir tavs ego, un šī kapsula ir tavs patiesais es. Tā ego jēga ir tā, ka tā dzīve tava tiek līdz vienam punktam. Un tad tālāk tā kā būtu tam jāatkarinās nost. Ja tad, kad tas modulis ir dabūsies noteiktam augstumā orbītā, tai nesēja raķetē jāatkarinās nost. Un tad tā vairs nav vajadzīga. Ziniet, dažreiz kosmos tehnoloģijās arī notiek kļūdas, ne tikai cilvēku dzīves, tā nesēja raķetē neatkarinās cilvēcīgi. Un ziniet, kas notiek? Tas, kas bija labs vienā dzīves daļā, kas tad aizveda to moduli līdz orbītai, tieši tas pats norālīja to nost un iznīca. Jūtiet to statu, ko es gribu pateikt. Tas, kas ir labs vienā dzīves daļā, kļūst liktenīgs un iznīcinošs. Ja tu nespēj no tā taisīties, otrā dzīves. Tāpēc sacīsim, kā viens starpstādījiem, tas vecais cilvēks bibliskajiem vārdiem sakot, ja okei, okay, bet ja tu tam iestrēksti, nu tad ir slikti. Tas, kas ir labais mūsu dzīve, nostājot šo tēmu, viens no lieliem autoriem, Kārlis Gustavs Jungs, kas nav tikai analītiskās psiholoģijas pamatlicējis, kā mēs domājam, bet īstenībā viens no lielākajiem 20. Gadsimta mistiķiem ir ļoti neprecīzs autors. Ja kādam ir vēlēšanās uzzināt vairāk, tad viņš ir daudz sarakstījis. Un cilvēks ir liela dzīve redzēja, ka es domāju, tiešām mistiķis ar vienu kurtu. Viņš, runājot par cilvēku attīstību, arī runā par šīm divām cilvēku attīstības daļām. Un viņš saka, ka cilvēka dzīve sadalās divos posmos. Pirmā dzīves daļa ir daļa, kur mēs atgūstam ārpus, kas ilgst apmēram pirmos 30 vai 35 gadus plus mīnus. Nepieķeramies pie tiem cipariem pārāk cilvēku, kuri sastopās ar smagajām dzīves pieredzēm, tas pienāk ātrāk. Daži, kuri tiek pasaudzēti, pienāk pie tā vēlāk.
Bet vidēji tad jūs sakas tā 30 un 45 notiek cilvēku dzīvē notiks pagrieziens, proti, ka sevi iesaka otrā dzīves dēļ. Un mēs visi, viņš saka, nonākam kādā brīdī dzīves viduspunkta krīzē. Un tad tā ir tā palīdzība īstenībā. Uztveriet to kā palīdzību. Tas notiek, viņš saka, pilnīgi visiem cilvēkiem. Ne tikai tiem, kur tur interesēs par rēlīdiju, jūs atrodiet, lasa grāmatas, var jau nelasīt grāmatas un neinteresēties par rēlīdiju. Bet tā dzīves krīze piedāk. Un tā dzīves viduspunkta krīze ir tā, kā jūs sakat, ka tev ir rodas dzīve neapmierinātība. Respektīvi, tas resurs 1,0 vairs totāli neapmier. Tu intuitīvi jūti, ka ir vēl kaut kāds neapmūts resurs tevi, kas sevi piesaka, bet tu tam netiec klāt. Un tu runās tādā ļoti dziļā neapmierinātībā un sarūtinājumā. Pats bieži vien esat redzams, kas ar tevi notiek. Visbiežāk tas tā ir. Un, protams, tad cilvēki nereti varbūt to nesaprastami, ka sevi piesaka dzīves otrā daļa, ka ir kāda dziļuma pasaule, kas tevī ir cimt. Cilvēki nolasa to nepareizi. Un tas ļoti bieži tā notiek. Tātad es esmu vienā dzīves daļā, kur ekspansionējis plašumā, un viņš ir tā kā ir bijis pusnīgs ok, ja? Un tā kā es neesmu jūties pārāk nu, slikti, un bijuši vienā brīdī slikti. Nekas vairs nedomu brīdīgu. Vai ne? Tītaši forši, kā ir tik labi gāja, ja? Un nav vairs, tas tev neatmierē. Un nesaprotot, kas notiek, bieži viena mēs meklējam, nu, es zinu, ko mēs darām, mēs meklējam vainīgo. Ja es slikti jūtos, kāds ir vainīgs, vai ne? Skaidrs. Un ziniet, kas ir vainīgs? Kāds, kas ir ļoti, ļoti tuvu man. Es zinu, kā tie tieši māk mums saimnē zinu. Ir ļoti cāru, mēs maļām vienā gultā vai dzīvām vienā dzīvoklī. Ja? Respektīvi, tur es meklēju, sāku saprast, tad redz, kur ir vainīgais. Ja es varētu nomainīt savu sievu, vēlams uz jaunāk, izlaido modelu, ja teiksim uz kādu vīru vai darbu vai vēl kaut ko, tādā es atkal kļūtu laimīgs. Un es to varu darīt. Un jaunas bija tāda vairāk kārta. Un pēc nevienu brīžu atrodas pie tas pašas asistās sirds. Jūs tāsas ir par to, ka nav mainīgs neviens ārtus sevi. Bet te ir jāizdara tādu uzdevumu uz sevi. Un viena no galvenajām brīdām pazīmēm, ja ziniet kas? Kad mēs pie savas dzīves problēmām nemeklējam mainīgus ārtus sevi. Es atrodu, man pašam ir jāizdara. Mēs vēl esam infantilā stadijā, ka zin kā cilvēki mums likt un saka, kur ir vainīgi. Bet tas vēl raksturā vēl bērnība ir klāt. Ja? Nobriedis cilvēks ir tas cilvēks, kurš saka, kas man ir jāvainīgi, ko es varētu mainīt. Kas ir mani uzdevumi, lai situācija mainītos. Un tāpēc faktiski šis dzīves viduspunkts ir tāds labs brīdis cilvēku dzīvē, lai cilvēki varētu kaut kādu sekmīgu pagriezienu īstenot. Tas, ko es esmu bieži novērojis, vienā dzīves daļā saprotiet tas, par ko mēs runājam, visiem nekas stūlis maģīgas lietas, vai ne? Vecu cilvēku runāšu. Kur tu runā par kaut kādām jādzīvo, vai ne? Ir jāņem visu. Ir ok. Jaunam cilvēkam ir jāņemtās, ka jaunam cilvēkam. Bet vienā brīdī, nu tā kā, tu nonāc pie tā punkta, ka vienalga, vai tu esi daudz vai maz darbojas no tās ārējās pasaules, ka tu nepietiek vairs. Un tajā brīdī, kad ir šī neapmierinātības sajūta, neuzskatiet, ka jūs jūkat prātā, neuzskatiet, ka jūs ir tagad jāiet par psihiatru, jāiet zāles, vai vēl kaut kas cits, vai jāmaina sievas vai vīri. Uzskatiet, ka tas ir signāls, kas piesaka manī pieredzību. Mans dzīves galvenā vērtība. Un Jungs saka, neraugoties uz to, ka šis dzīves pagrieziena punkts ir tik sāpīgs un nes tik daudz neapmierinātību, tas ir pats vērtīgākais brīdis cilvēku dzīvē. Jo tad pat tiešām var sākties jauna laukā. Iznāk to. Tas ir pats svarīgākais brīdis, jo tajā brīdī
tu pat tiešām varētu nonākt pie dzīves dzīves traumas un saprast, ko tad dzīve nozīmē īstenībā. Tāpēc arī tas dzīves pagriezienu divas punktas ir tik vērtīgs, ka mēs sākam pamosties un saprast, nu, ja tā var vienkārši teikt, dzīve vairāk, nekā mēs redzam rāciju. Es pats esmu vairāk, nekā es redzu rāciju. Viss ir savādāk. Tā ir tāda laba lieta, viss ir savādāk. Un rīdī var saprast kaut kas produktīvs un labs. Un tas mums var palīdzēt saprast, varbūt es kaut ko līdz šim neesmu pamanījis. Ko? Es ticināt, jā. Un es tā gatavs kļūt uzmanīgāks un vērīgāks. Es sāku vērot un patiešām. Es sāku pamanīt to, ko es neesmu redzējis, un kas ko var palīdzēt pie manas attīstības un pie manas izaugsmes. Nu, tātad vēlreiz, visas garīgās tradīcijas pamatā nodarbojas ar šo cilvēku dzīves darbu. Un te tikai mēs varam saprast jaunās derības radikālos vārdus par miršanu un augšām celšanos. Kāpēc Jēzus saka neparastos vārdus? Ja tu neaizdies pats sevi, tu nevien pats mācās. Mums tieks, jācīgi tādi cilvēki mīdoši tā kristietība. Kāpēc jāaizdies pašam sev vai jāierīs sevi, vai ne? Es jau nevis neesmu tik slikts. Bet tad tu saproti, kāpēc tev ir jāaizniec sevi, lai nonāktu pie sevis. Kāpēc tev ir jāatspērās no vienas stadijas, lai nonāktu pie citas stadijas. Un tā, kad mēs piedzīvojam tā dzīves viduspunkta krīze, ziniet, ko garīgās tradīcijas mums palīdzēt. Tad, kad mēs esam šeit šajā posmā, tad lielie teksti nāk pie mums un saka, viss ir kārtībā. Nekas nepareiz ar tevi nenotiek. Mēs visi ir jācāli. Un te ir zīmju sistēma, kas tev var palīdzēt. Varbūt to zīmju sistēmu tu neesi sapēc, vai nebija sapēc, kamēr tu nenokāls tajā punktā. Kārtībā. Tagad tu sāc pamosties un redzi, ir kaut kāda karta, kas tev varētu palīdzēt sekmīgi. Šķērsot šo stadiju no vecā cilvēku uz jauno cilvēku. Vai no, ieko, jā, ir tādā sapēc. Tas ceļ, protams, ir mērāts. Un, kā mēs pieminējām rīt lekcijā, iebūtu cilvēks. Tā kā nopim pakāpenisks. Bet, vispirms tā ir pats skaistākā daļa. Un dīvainā kārtā, un katram cilvēka dzīves posmam jau ir savs skaistums. Bet dīvainā kārtā daudziem cilvēkiem liekas, kad es tur biju jauns, vai ne, cik pošu laiks tur biju. Jā, man tad ir jau slikts, tāds vajag plakants, tas laiks bija, jā, tas vienkārši šo primitīvus var būt. Svarīgākā dzīves daļa ir nevis šī, bet šī. Dzīves vidū, tava dzīve tev beidzot tikai sākas. Cilvēka piedzimšana ir maķinīgi garāks process, nekā mēs parasti domājam. Mēs fiziski piedzimstam īsā virkulē, bet ziniet, kamēr mēs piedzimstam garīgi, paiet diezgan daudz gadi. Un es esmu līdz galam piedzimstams tajā brīdī, kad cilvēks fiziski piedzimst pasaulē. Bet ziniet, kurā brīdī, kad kādā mirklī es piepešu apzīmes, un tas fantastisks mirklis, es esmu garīgi būtne. Īstenībā tas, kas esmu īstenībā, es esmu garīgi būtne. Jā, man ir ķermenis, man ir man apkārtēji dzīvi. Patiesība es esmu garīgi būtne. Tajā mirklī tā piedzimšana ir notikusi. Un no tā mirklī sākās pats svarīgākais cilvēka dzīves posms. Un es varu palīdzēt tikai tavu mērī. Kas, kad cilvēks uzdod jautājumu, kas man ir jādara? Kas ir mans uzdevums? Ir tā iekārtot dzīvē, gudri, ka to nevar pateikt tev neviens no ārpus. Neviens gudrs guru to nepateiks. Šodien teicu centrālos sacīju tādu lapības. Mēs tur bija kaut ko citu. Ir cilvēki, kur ļoti gribētu, lai viņiem mācē pasiek katru dienu kāds to darīt. To, kas ir tavs dzīves uzdevums, to ir iekārtots cilvēks dzīvē tā, lai izlasīt tikai tu pats.
Nu tā tēma, kad es tiekuši tēmas, es viņu ļoti, ļoti uzmanīgs iepratīju saviem dzīvumiem. Un tu izlasīsi, kas ir tieši tavs ceļš un tavs aicinājums. Jau nav neviens jākopē, bet tev ir jākļūst par autentisku cilvēku. Tur kūtījās. Mēs kādreiz esam unikāli cilvēki, un katra mums ir unikāls aicinājums. Mēs, lai cik mums ļoti patiktu citi cilvēki, mēs neesam aicināti mūsu kopēt, jo mēs jau nevaram būt vienas kopijas, mēs varam būt tikai karikatūras, saprotat. Mēs varam būt oriģināli tikai vienā versijā. Mans uzdevums ir kļūt par to, kam man ir jābūt, kas es esmu šajā pasaulē dzīvojis. Un tu to vari izlasīt un saprast, tikai pats kļūstot uzmanīgs pēc sevi. Es skaisti, ar ne? Šo atbildi tevi jāmeklē pašam. Kā to daži lieli autori kristietībā saka, lielākie jautājumi, kas rodas cilvēkā, ir vienmēr atbildami tikai šī paša cilvēka dzīvos. Uz visiem lielajiem jautājumiem, kas tevī dzīves, atbildes ir tevī pašā. Meklē dziļāk, meklē uzmanīgāk. Esi vērīgs. Vai ne? Te nevar pateikt neko citu kā. Esi vērīgs, esi uzmanīgs. Es dzīvoju savu dzīvi, mans dzīves modelis nedēr tev, varbūt. Varbūt bišķiņi kaut kas tā, bet tas nav tā, ka nu, dzīvojat visi, kā es dzīvoju. Nu, nē. Tev ir jāatrod tavs modelis. Bet vienīgais labais ieteikums, ko mēs varam sacīt cits citam, kļūsti ļoti, ļoti uzmanīgs un vērīgs. Un tu izlasīsi un ieraudzīsi, kas ir tavs modelis, tavs aicinājums. Cits neviens no jūs, ka tu nevarētu. Tāpēc mēs ir vērības praksa. Tāpēc šī vērības praksa ir tik svarīga. Un tik nezinu.